Bet vēl viens jautājums, ko mums ir uzdāvuši skatītāji pēc nedēļas, kad, ja tā var teikt, ir pagājis lielais augstums, proti, kā un vai var pazīt, ka, piemēram, kartupeļus ir skāris sals, jo pēc garšas tie varētu būt vairāk saldeni, bet vai ir kādas ārējas vizuālas pazīmes, kas varētu liecināt, ka tie ir nepareizi glabāti, to devās skaidrot Kristaps Puriņš. Kādā temperatūrā ir jāuzglabā kartupeļi un kā mēs varam pārliecināties tos iegādājoties, ka tie nav apsaluši? Trakākais priekš kartupeļi, ja viņš nonāk temperatūra zem plus 4 grādi, atsevišķiem šķirnim zem plus 6, tad tā cieta, kas ir kartupeļi iekšā pārveidojas cukuros un viņi iegūst saldu garšu. Viņi ir ēdami, viņi ir labi, viņi uzturvērtības ziņa. Ir tīri normāli kartupeļi, kaitīgi tur nekā nav, tas ir jautājums par garšu. Vai un kā es varu noteikt to, ka veikalā vai tirdzniecības vietā šis kartupels nav pareizi uzglabāts? Patiesība nekā jūs to nevarat. Bet ja viņš ir stāvējis tajos zemājos plusos, tur plus viena, plus divos, pēc ārējā skata neko tādu pateikt nevar. Taču cik naski kartupeļu ēdāji mēs esam? Kartupeļu patēriņš maisaimniecībās katru gadu samazinās. Tā tendence ir tāpēc, ka mēs aizvien biežāk ēdam ārpus mājas un arī piedomājam vairāk pie tā, ko mēs ēdam. Un 10 gadu laikā vidējais patēriņš uz vienu iedzīvotāju ir samazinājies par 3 kilogramiem mēnesī. Iedzīvotāji laukos mēnesī patērē 6,6 kilogramus kartupeļu, bet pilsētnieki 4,5 kilogramus. Taču šajos datos nav informācija par to, cik daudz kartupeļus mēs apēdam arī kafēnīcās. Bet nu 4. Studija dodas pie tirgotājiem, lai noskaidrotu, kādā temperatūrā kartupeļi tiek uzglabāti noliktavās. Mums ir īslaicīgās uzglabāšanas noliktava. Mums kartupeļi nāk pie mums katru dienu. Uzglabājās vidēji 1 līdz 2, no maksimums 3 dienas. Noliktavā atbilstošā temperatūrā, šeit ir nodrošināti plus 8 grādi. Jauno piegādātājiem mums ir atrunāts šis ceļš transportējot noteiktās temperatūras robežas, pieņemot mūsu šīs kartupeļus kādas ir temperatūras robežas, un savukārt arī uzglabāšanā mums ir atrunāts noteiktās temperatūras robežas. Līdzīga kārtība ir arī citos veikalu tīklos. Slēdzot līgumu ar jebkuru mūsu piegādātāju, viņiem ir jāuzrāda gan certifikāts, gan atbilstošs apliecinājums, ka viņi gan ražo savu produkciju, gan arī uzglabā atbilstoši normatīviem likumdošanai un visām pārtikas veterinārā dienesta prasībām. Bet nu laiks pārbaudīt, vai dažādās temperatūrās uzglabāti kartupeļi ir vizuāli savādāki. Viena šķirnes kartupeļi uzglabāti dažādās temperatūrās. Leduskapī plus 6 grādi. Uz radiatoru, nu, kur ir pāri 30 grādiem viennozīmīgi. Istabas temperatūrā 22 grādi. Un ārā salā šonakt bija mīnus 14 grādi. Vai mēs varam vizuāli kaut ko pateikt? Kaut kādu starpību? Vizuāli viņi nekādu veidu neatšķiras. Un jūs to redzat, ka viņi neatšķiras. Nu, pilnīgi identiski taču kartupeļi. Vienīgie kartupeļi, kas izskatās pavisam savādāk, ir tie, kas bija salā. Tie atlaidušies, viņus var redzēt ne tikai tāpēc, ka viņi ir slapi, bet arī tāpēc, ka viņi ir mīksti. Pilnīgi pat var redzēt, ka viņi ir mīksti, ne tikai taustot jūt, vai ne? Nu, protams, šitādu kartupeļu patiesība ēst var, viņš ir negaršīgs. Kara laika, kad cilvēkiem nebija ko ēst, viņi ēda šitādu sasalušas kartupeļus. Tas, ka kartupelim ir parādījušies astni, arī nav nekas traks. Vienīgi, tad kartupelim ir krietni mazāka uzturvērtība. Bet nu laiks noprovēt gan istabas temperatūrā, gan mīnus grādos turētu kartupeli. Jūs esat sasalušu kartupeli kādreiz ēdu? Pirmā reize mūžā. Patiesība. Kad nav ko ēst, nav tik traki. Bet viņš ir ļumīgs. Jā. Konsistence ir cita. Bet godīgi sakot, ja viņu ēd... Šitādi te svaiga veida, tad sasalušies garšo labāk, nekā nesaldēts. Nu jā, tāpēc, ka tur tie cukuri iekšā. Kāds viņš būs, kad viņu uzcieps vai izvaris vai tā, tas ir cits jautājums. Ļoti iespējams, ka viņš būs par daudz salds. Dārzeņu eksperti norāda, ka gan veikalu ķēdes, gan mazie tirgotāji teju vienmēr kartupeļus uzglabā pareizā temperatūrā un pārtikas un veterinārais dienests regulāri veicot pārbaudes. Un izrādās, ka Latvijā tiek audzētas vairāk nekā 50 kartupeļu šķirnes, tā kā katrs var atrast savu iecienītāko.